Čau visiem. Tas, kas sekos tālāk, ir kaut kas ļoti personīgs. Un man daudz ir prasījuši par šo situāciju. Man ir bijis grūti un bail par to runāt. Un tuvākie cilvēki zina, ka man patīk tādas lietas paslaucīt zem paklāja un tā kā pasmieties, jo viss ir joks vienmēr dzīvē. Bet jā, tāpēc šis būs citādāks video. Un tāpēc ceru, ka jūs novērtēsiet un ka visi jūs jautājumi tiks atbildēti. Un paldies, paldies visiem par atbalstu. Visi saka, ka to pirmo neaizmirst. Un cilvēki man prasīja, kur tu esi palikusi, un es nezināju, ko īsti atbildēt. Visi redzēja, ka es neesmu es bez tevis. Un pat viss muļķīgākās lietas man atgādāja par tevi un mūsu kopīgajiem ceļojumiem un nedarbiem. Un var jau klausīties to Kaņas dziesmu, kur viņš runā par ego nāvi un domāt, ka viss ir kruti un ka viss ir kārtībā, bet tad tu aizēji mājās un atopies, ka tu klausies Coldplay un raudi, jo tas bija tas, ko mēs kopā darījām. Es mēģināju tevi aizvietot un aizmirst, bet, nu, protams, ka tas nav iespējams. Un mēs zinājām, ka mūsu laiks kopā iet uz beigām, bet es nezināju, ka tas beigsies tik ātri. Es saprotu, ka ir par vēlu un es nepaspēju atradīties, bet paldies! Paldies par visu! Will you remember me? Don't let your life pass you by. Bye. Weep not for mem. This is no memories. I'm so tired, but I can't sleep. Standing on the edge of something much too deep. It's funny how we feel. So, what's it called? Cannot say a word. Oh, we are screaming inside. Same, okay, love beast. Beast.